Čau, es Milzions Ceļus un es dodos ceļojumā. Un es izdomāju, es ļoti rad filmēju vlogus, tāpēc nofilmēšu vlogu. Bet, lai būtu interesantāk, es izaicināšu savu brāli Paulu. Paul, vai tu piekrīti izaicinājumam? Es tev iedošu 50 eiro, ja tu man izstāstīsi kādu anekdoti un es sāku smieties. kādri vēl jāsaču. Tā, sārunā. Tā, lūk, šeit ir klips, kurš runājos ar kameru lidostām, tas jau ir īvaini, bet es aizmirši ieslēgt mikrofonu, bet es pastāstīšu, ko es varēšu stāstīt. Tas šeit būtu kaut kas šāds. Tā, re, kur ir galda spēle, mēs viņu spēlējam, jo mēs dodamies uz pasaules čempionātu šajā galda spēlē. Nu tad redzēsim, kā mums iet. Aiziet! Paula, pirmais mēģinājums mani sasmīdināt. Nu, Paula. Un es visu laiku kāpināšu, tikai es sāku par sliktāko. Ok. Spoki.lv labākie. Meitnīt, mēs jums tūlīt veiksim IQ testu, ja? Kas ir IQ? Jā, paldies, tests pabeigts. Tev mans 50 eiro nedabūt. Izturēšu to. Būs labāki. Čau, Emil, labrīt! Oh, labrīt, Eidžu! Labrīt! Līdzot, esi augšā! Pūkstens jau 12! jā, normāli, ko tu? Nē, no 6 montēju to video. No 6? Nu jā, tā ko jūs jau kojat līdz 12. Es jau no 6 strādāju. Labais, paldies tev! Jā. Starp citu, vai tu pamanīji, ka Emils montēja jau pēdējos 6 manas video? Ja tu nepamanīji, iespied like, Emils teis pieņem uzmontēs īsto laiku. Nu tā arī var, jā. Un, ja tu to nepamanīji, jā, iespied like, un vienmēr aprakstā bija rakstīts, ka video montēja Emils. Bet, es nezinu, vai kāds tev pamanīs, ja tu to nepamanīji, ieraksti komentārā. Nu, klau, paldies liels Emīlam, tam, kur jūs jau satikāt. Viņš ļāva mums palikt pie viņa šodien mājās, starp citu izdomātas bija baigi interesanti, jo bija tā. Jūs jau zinat, mēs dodamies uz to pasaules čempionātu ar manu brāli, vai ne? Bet pirmo nakti mums nebija, kur palikt, jo mēs ieldojam vēl un mēs izdomājam, ka mēs vienkārši kaut kur paliksim maķītī vai jebkur. Un izrādās, Emīls dzīvo ļoti tuvu Ķelnei, un viņš mums paņēma, atveda savu mājā, mēs pārnakšņojām. Viņam tieši ir slimības labs, tā ka rīktīgi izdevīgi sanāca. Neskat viņu priekšniekam, ja, ka viņam slimības labi, jo īstenībā viņš ir vesels. Tā, lūk. Un tagad Emils mums izvedīs nelielā ekskursijā. Apskatīsim Ķelni. Ieva, redz, kur? Redzi, visi tilt garumā, visi īstie mīlnieki ir piesprauduši savu atslēdziņu. Bet, Ieva, mēs piespraudām atslēdziņu? Esam atbraukuši šeit uz vienu no vislielākajām gotiskajām katedrālājām Eiropā. Lūk, var iečekot? Redziet, diezgan liela, es jau esmu liels, bet viņa ir vēl lielāka. Labi, Paula, otrais mēģinājums mani sasmīdināt, nu aiziet. Mācītājs ierodas iemetā, kur vakarā jālasa sprediķis. Satricu kaut puiku, viņš jautā, kā nokļūtas baznīcu. Nu, jaunas iemetā nezinu īsti. Jā. Zēns paskaidro, mācītājs nu saka tam puikam. Nu, atnāc vakarā uz baznīcu un arī draugs paņem līdzi. Kāpēc? Es pastāstīšu, kā nokļūt debesīs. Jūs jokojiet? Pat uz baznīcu ceļu nevarējāt atrast. Veģi. Nabag puiši. Nu žēl, vienkārši žēl. Tā, tad mēs sapratām, ka mēs nekad neesam bijuši Starbucksā. Un reku, CNC. Reku, mums ir filmēšanas grupa. Jā, grūti. Gandrīz kā CNN, tikai kaut kāds pakadarinājums. CNC. Bet mēs tātad nekad neesam bijuši Starbucksā. Un tagad mēs ieiesim, es nedzeru kafiju. Es vienīgais pirkšu. Bet es arī padzeršos, jo Starbucks tomēr ir. Jā.
Lūk, slēptā reklāma. Nu, nav slēpta, bet lai nu kā būtu. Ejam padzerties. Pasimo! Meiteniskāko dzērienu. Karamel makijāpo. Tā, un uzminiet, kas ir šeit rakstīts. Tur ir rakstīts Emīls vācu valodā. Redziet? Jā, Vācijā burti pilnīgi savādāk rakstās. Tas laiks ir klāt. Tad tās laikam ir atvērts, Emīli. Jā. Tas bija īsi. Paldies, Emīli, par ekskursiju, par visu pārējo. Vienmēr laipni braucu ciemos. Nu, jūs varbūt ne, bet viņi braucu ciemos. Jā. Jūs redzēsiet, kā būs samontēts viss, tas viss vadēt uz viņam. Labi, nu tad... Davai, var... tev līdz nākošajai reizei. Līdz nākamajai. Čau. Čau. Nu lūk, Pauls atkal mēģinās nopelnīt 50 eiro. Nu tad paklausīsimies, ko viņš izstāstīs. Tā, gatavs jau? Jā, gatavs. Bērnībā man māte vizītē iepirka puķīti. Izstījās ļoti skaisti, bet baigi sāpīgi, ka podeņš pret muguru sitās. Tas ir sāpīgi. Tā tiešām ir. Tad mums līdz mūsu viesnīciņā ir kaut kādi 10 km. Un ja mēs gribam pirkt biļetes, tas mums izmaksāja kaut kādi 5 eiro. Mēs taču neesam izšķērdīgi. Mēs iesim ar kājām. Jau, man liekas, tā bija slikta doma. Es reāli vairs nevaru paiet. Edru, mēs tikko bijām tur. Nu, nefilmē, Evu, nu. Nu, labrīt, labrīt, mēs esam pamodušies un dosimies šodien uz lielāko galdspēļu izstādi, iespējams, pasaulē. Un gribēju nedaudz pastāstīt, kā mēs gulējām, jo mēs nekad nebijām bijuši Airbnb, es nezinu, vai jūs esat, jāstās vai autobus nebrauc, bet mēs nebijām bijuši un izrādās, tas ir ļoti jocīgi, jo tu ienāci mājā pie pilnīgi svešiem cilvēkiem, viņi parāda tev guļamistabu, kur reāli to aiz sienas ir viņi. Un tad dzīvo pārējās sienas ar viņiem kopā. Nedaudz jocīgi. Bet visā esenē pilnīgi visas viesnīcas bija pilnas, jo mēs tā, protams, nepārāk laicīgi meklējām viesnīcu. Tā, ka mēs paņēmām šo Airbnb. Bet, nu labi, tagad mēs braucam uz galdspēļu izstādi. Tātad iekāpam sabiedriskajā un mēs jau iepriekš bijām nopirkuši biļetes, tikai mēs nesaprotam neko, kas tur ir. Jo te nav kā Latvijā, kad tu vienkārši nopīkstīvi, bet tu vārsts tādā kompustorā. Nav tāda vārda, kaut kādā, un viņš uzliek zīmotziņu virsū. Tikai mēs neko nesaprotam. Mēs it kā cenšamies nebraukt pa zaķi, bet man sajūta, ka mēs tāpat braucam. Jā. Labi, mēs braucam. Nu, esam ieradušies mūsu lielākajā galdspēļu izstādē. Šitā ēka ir tā kā kaut kāds četras ķīpceles, tā kā milzīgas. Un mūsu dēļ tur ir uzlikt Latvijas karogs. Juhu! Labs. Nu, esam atnākuši uz lielāko galdu. Es jau to vienreiz teicu, to es vairs neteikšu, to jūs jau zinat. Bet tātad šeit ir 200 tūkstoši galda spēļu. Nu, ne jau nūģi, bet mīlētāji. Tātad paši kā mēs, iesim apstīties, ko mēs labu te varam atrast un jāatrod arī mūsu pašu Brand Games. Tā spēle, kuras dēļ mēs esam ieradušies, mēs atbraucām uz Carcassonnes pasaules čempionātu. Pals spēle ir nedaudz mazākiem kauliņiem, bet reki jūs vizuāli redzat, kā tā spēle izskatās. Nu, tas arī šodien visu dienu pavadījām tajā lielajā zālē. Nesanāca daudz ko filmēt, vienkārši tāpēc, ka mēs visu laiku spēlējām spēles. Mēs reāli ļoti daudz galda spēles izspēlējām. Tagad galva arī drusku sāp, jo daudz bija jādomā. Bet jau rītdien būs Carcassonnes pasaules čempionāts, tad mēs redzēsim, kā mums tur ies. Nu tad, ejam apkaļ uz mūsu numuriņu.
Čau, tāda turnīrs ir sācies, es jums nedaudz parādīšu, nezinu, vai jūs man dzirdēsiet, bet lūk, tur kaut kur Pauls spēlē, šeit piedalās aptuveni kaut 40 dažādas valstis, un redzēsim, kā tad Paulam ies. Labi, kamēr Pauls tur spēlē Karkasonis, aiziešu pastaigāt pa zāli. Labais, ir viena uzvara, pirmā uzvara. Starp citu gribēju pateikt, ka es arī kaut kad sen apakaļ esmu piedalījies šajā Karkasonis pasaules čempionātā, tā kā es uzvarēju Latvijas, un es paliku pats pēdējais. Jā, es paliku pēdējais, tā ka te līmenis ir diezgan normāls, redzēs, kā ies Paulam. Un jūs nesiesiet, ko es atradu? Es atradu iluzionistu mītiņu. Redz, kur? Tur var redzēt. Riktīgs liels bariņš, kur ir rādi viens otram kārštriks. Laikam es zinu, ko es darīšu visu atlikušo laiku. Otro spēli viņš tomēr zaudēja. Nekāds redzēsim, kas būs trešajā. Starp citu, jums nav vēl no augstuma? Un trešo spēli Pauls arī uzvarēja. Liels prieks, tātad divas uzvaras, viens zaudē. Turpinam cerēt, ka būs labi. Ir trešā uzvara. Latvija par uzvaru. Un pēdējo maču atlasē viņš diemžēl zaudēja tā, ka viņam trīs uzvaras un divas zaudes. Nu, bet viņš spēlēja ļoti stipri pretinieku, viņam nebija neviena zaude, tā ka viss ir labi. Tagad skatīsimies, kas te tālāk notiks. Šamējam tur dod pa brīvu pusdienas, tāpēc man šodien jāiet vienam pašam kaut kur paēst. Starp citu jūs tagad redzat, cik liela ir tā ēka. Viņa tur, vai grūti parādīt, sākās. Un šeit ir visa tā ēka, un viņa ir vēl tā, reka vīrietis pasveicināja, jocīgi. Es it kā neesmu pieredzis šitā vai nefilmēt video, bet viens man nepazīst, un es runāju citā valdā, tāpēc īsti vienalga. Bet lai kā reku, visa šeit tā garā, tur vēl viņa turpinās, tik gara ir tā ēka. Tā bija ilga meklēšana, jo izrādās, nezināju, ka tā ir, bet Vācijā reti, kurā restorānā vispār var maksāt ar karti. Nevis restorānā, bet jebkur, kafejnīcā, jebkur. Tad, nu, es beidzot atradu, ja nebija tas lētākais. Tad, kad atnesa, nu, es pasūtīju picu, tad, kad atnesa picu, izrādās, ka viņa bija 50 centimetrīgā, un viņam nebija nevar citu piedāvājumu. Tā, ka nācās vienam pašam apēst lielo picu. Jocīgi. Un kas vēl jocīgi, viņi negriež picas šeit. Man pašam ir jāgriež, un jocīgi bija tas, kad šķīvis bija aptuveni divreiz mazāks. Un tad uzliek picu virsū, kas ir daudz lielāka, tāpēc arī sagriezt grūti. Bet, jebkurā gadījumā apēdu, tagad priecīgs prats, dodos skatīties, kurā vietā tad Pauls būs. Tātad notiek fināls. Rumānija pret Taivānu. Šis vīrietis izgudroja Karkasone. Lūk, tas ir viņa dibens, un tur viņš ir. Viss iet, lai viņš paraksta visu kaut ko. Reku, jūs arī viņu varat labi apskatīt. Viņu sauc Klaus Jurgens Vrēde. Lūk, atkal. Reku, joprojām viņš. Un šis puiss šogad uzvarēja. Rumāns. Redz, kur mēs beidzot redzam viņu seju. Lūk, kā viņš izskatās. Tātad čempionāts ir noslēdzies un Pauls ir 11. vietā. Labais. Dabūja reku diplomiņu smuku, dabūja reku fotogrāfiju arī. Jā,
Tā ka mēs priecīgi dodamies apkaļ uz viesnīciņu. 11. vieta nav slikti. Latvija pārstāvēta ļoti labi. Nu tā tad Pauls ir sagatavojis akal joku, grib nopelnīt 50 eiro. Nu davai, Pauli, aiziet. Gatavs, šis ir šo labs. Sāks pēdējais. Gatavs. Paziņojums pie strausu būra zooloģiskajā dārzā. Lūdzam strausu nebiedēt. Grīda ir taisīta no betona. Jā, es saprotu vienkārši. Ja viņš izbīsies, viņš sastīs galvu. Sorry. Tātad šodien mums brīvdiena, tāpēc izdomājām pabraukāties riteņiem. Dabījām kuponu kodu, izdevīgi paņēma riteņus. Rekord redzēt, uzbūvējām ātri kāršu namiņu. Arī stilīgi. Un nu tad braucam tālāk. Ok, un Pauls izaicina akal mani dabūt 50 eiro. Nu, es viņu izaicināju, bet viņš man stāstīs, kroču stāstīs joku. Nu, aiziet, Pauli. Ok. Ja automašīnai, kas apzīmēta ar trīsstūrīti un burtu M, ieslēdz slogu tīrītāju, tas nozīmē, ka tā tūlīt veiks pagriešanās manevru. Šis tēmēts tevi. Šis smieklīgi. Šis ir mans sieva tēmēts. Viņa mācās projektu mašīnu. Asprātīgi. Bet vai es smējos? Nē. Šitas rīktīgi labs, jo redzēt, rekord uzspiest uz to lietu, piemēram, aizbraukt. Es varu uzspiest tā kā norādes un pastieties tādu sajūtu, ka es būtu datorspēlē. Pastieties. Viņš parāda. Braucam augšā, griežamies. Rīktīgi labs. Latvijā arī šis tādu vajadzētu. Un esam toaletē! Juhu! Bārts, aizgājām uz nepareizo. Ai. Tā, esam ar Pauli atnākuši uz vislielāko lielveikalu Estenē. Un starp citu, lai uzbūvētu šo lielveikalu tika iztērēti 300 miljoni eiro. Bet nu viņš jāatīsti ir diezgan stilīgs. Un šis arī ir stilīgi, paziet informācija. Uzspied pogu un es sazvanīšos pa ekrānu, redziet, ar kaut kādu īstu cilvēku. Reāli tik labs, redziet. Un tad var runāties ar īstu cilvēku, kur kas ir rītī labs. Nu tā, tad mēs šodien piedalīsimies skriešanas sacensībās. Mēs mierīgi ar riteni braucām garām, redzējām daudz cilvēku, izdevām atnāksim. Un reku, mēs dabūjām aprocītus un piedalīsimies skriešanas sacensībās. Skriesim 2,5 kilometrus. Ir mēs noskrējām pirmā vieta. Labi, diploms dāvu visiem, bet tāpat prieks. Un šis pasākums nereāli labs, te visu dāvu vienkārši pa brīvu. Mēs dabījām. Reku var uzreiz redzēt. Ir maizītes, tad vēl tur ir vapeles. Tur varēja dabūt šitādu stepa brīvu. Nu, viss pilnībā ir pa brīvu, ko vien nedomāties. Un baigais prieks bija skriet kopā ar visiem šiem ļaudīm. Tā ka, paldies Esenē! Tātad mēs tagad dodamies apskatīt Eseni no augšas. Reku ļoti skaisti skati. Labi, tagad mēs paši ārpastīsimies nedaudz. Pauls izstāstīs man vēl vienu anekdotu un redzēsim, vai es izturēšu bez smiešanās. Citādāk, Paulam 50 eiro. Aiziet! Tātad, pēc zaudātas cīņas treneris mierina bokseri. Nekas, ka zaudāji. Tu esi trešajā rondā, tu viņu riktīgi nobiedēji. Vai tad? Jā, viņš domāja, ka viņš nosits tevi. Labi, paldies tev, ka noskatījies šo video. Es ceru, ka tev patika pirmo reizi izņemā tādu vlogu taisīju. Man likās diezgan haotisks, bet cerams, ka Emīls būs labi samontējis, tad jau redzēsim. Un tašanai arī viss. Piespied laiku, piesako, ja vēlies, un tiekamies citreiz. Bet derības ir derības. Paul, lūk tev tavi eiro.